izvārīt, un tad nokribināt to kauliem to ganu, un tad tur ir tāds kāsītis. Un ar to kāsīti var darīt brīnumu lietas. Priekšamēr sajiec apstāt mājas jums pačukstēšu. Tas ir atkal Jānis Jausudrabiņš, un tas saucās Lapsas lazdā. Jo kā tam Kā tik ir kāsītis? Jā! Nu,
Ko es šodien gan biju varena pēršanās? Kārtīgi izkurnājam pirti. Pūgaliņi. Jau izturēts iedzitēks. Nu, Mārtiņ, tev gan vajadzētu precēties ar dārtu. Ai, saimniec, ko tu par tam precībām? Kaut ko prātīgāk padomājies galīgi. Rīkli izkaut uz pēc pirts. Smiegs nemaz nenāk. Man jau nekur. Salāpīt. Oj, man jau paklaus. Pašam ir, redzi? Šķēpēja nada cepurē ar visu vilnu zīvi. Tā kā liecies mierā. Nu, šodien kā svētku diena un pēc pirts sanāk, ka visi iedzirsim kāvu uz grūzītei. Beidz vēl prātīgs vārds. Tā lielā pūdze. Oj, man vēl. Smeķīgs gan! Tic vēl! Pīrāgus paņemat! Vai te jau vairāk nav? Vai te esam? Ir pusē. Notikšu. It kā bija švaks, bet ir štīgs. Pavisam cita lieta, nekāda sieva nevajag, kā tikai tā kūdās. Es palīdzēšu tev. Labprāt. Vai, ko tu? Cik vēl to alga pumpē. Tām jābūt labi. Laba manta, branda vīns. Cita lieta. Vēl vien. Nu, lejiet. Gan.
Nav. Mārti. Nu. Iesim pačuču. Ceļos, ceļos. Neatceros, kā es tātus gultā ticis. Ko brīnaties? Mēs vakar ar Mārtiņu sadzēram devības. Un piekdien iesim pie mācītāja baznīcu. Jā, jau laikam. Mārtiņu, vai tas ir patiesi? Ja tu Dārti tā saka, Dievs, tad jau laikam tā būs. O tā ir, kā dzēšana. Cēlies no Mārtiņa. Tu nekas vairs nav grozāms. Iesim posties uz kāzām.